7. un 8. augustā Kuldīgu atkal pieskandinās festivāls Laifest. Šobrīd notiek aktīvs festivāla organizēšanas darbs. Kontrakti ar māksliniekiem ir parakstīti, lidojuma biļetes tiek pirktas un jau pārsvarā visas biļetes ir nopirktas. Skatāmies, kur kādās viesnīcās izvietot māksliniekus, Kuldīgā, Rīgā, jo mākslinieki šogad ir kā nekad daudz. Rietumu mākslinieki mums ir šogad, teiksim, 5 pasaules slavenas grupas, Sweet Slade, Secret Service, Bay City Rollers un The Rubets. Manuprāt, šis ir lielākais glam rock grupu salidojums Baltijā, Skandināvijā, Austrumeiropā šogad, tā kā tas ir tiešām liels notikums. Festivāla pirmajā dienā 7. augustā uzstāsies tādas grupas kā Bay City Rollers, The Sweet, Secret Service, Alex un Opus Pro, Credo, kā arī Jānis Bukums. Savukārt 2. dienā, 8. augustā, skatītājus priecēs Slade, The Rubets, grupa Linga, Ivo Fomins, Colt, Zig Zag un ACDC atdarinātāja grupa no Lietuvas. Festivāls Kuldīgā notiks jau 3. reizi, paredzēt arī vairāk jaunumu. Šogad būs 2 skatuves festivāli, teiksim, šeit galvenā, skatuve, kas ir estrādē, un otra skatuve būs vairāk tur pilsētas parkā, tur, kur pagājušo gadu bija caterings, vēl vieta bez nosaukuma, teiksim, kas faktiski būs tāda tā kā kubas telts, kur būs dējas, tā ir 3. aktivitāšu vieta ar DJ-iem, un jauns būs tas, ka mums būs no festivāla nogurušajiem zoni. Un tā būs šajā pusē Ventas Rumbai pie Bangerta. Un vietā, kur rādīs festivālam piemeklētās, speciāli piemeklētas filmas, un būs nakts kinos. Festivāls Laifest Kuldīgā notiks 7. un 8. augustā. Biļetes nopērkams biļešu paradīzes kasēs.